Pieturzīmes. Pirmais valodas podkāsts Latvijā. Runāsim, diskutēsim, dalīsimies un domāsim latviski par latvisko. Labdien, klausītāji! Mans vārds ir Aiga Vackalna un es priecājos ar tevi tikties Pieturzīmēs. Paldies, ka klausies, atbalsti, dalies pārdomās un iesaki citiem. Šajā raidījumā tiekos ar komunikācijas arhitekti un personīgā zīmola meistari Ilzi Rasu. Ilze ir veidojusi un īstenojusi komunikācijas stratēģijas valsts prezidentam, uzņēmumu Statoil Latvija, NATO samitam Rīgā, apdrošināšanas akcijas sabiedrībai Balta, Rail Baltica un banku sektoram. Sveika, Ilze! Sveika, sveika, Aiga! Ilze, izstāsti, ko dara komunikācijas arhitekte un personīgā zīmola meistare? Jā, tie ir tādi divi, teiktu, tādi manas darbības, profesionālās darbības pozicionējumi, ko esmu sev noteikusi arī strādājot pie savu personīgā zīmola. Un tad komunikācijas arhitekts. Kāpēc komunikācijas arhitekts? Tāpēc, ka es ļoti daudzus gadus pat esmu strādājis komunikācijas laukā. Esmu daudz uzņēmumiem, uzņēmumu vadītājiem, projektiem, arī valsts prezidentam palīdzējusi veidot tā reputāciju, palīdzējusi attīstīt komunikāciju. Un apkopojot šo te pieredzi, kad es sāku savas konsultanta gaitas, es domāju, kas ir tas, kā es varu sevi pieteikt, lai šo te pieredzi, šīs zināšanas, šīs prasmes kaut kā vienā pozicionējumā iekapsulētu. Nu lūk, un tad nāca tā doma par komunikācijas arhitektu, jo galu galā arhitekts arī izstrādā visus pamatus, paredz dažādas komunikācijas priekš ēkām un projektiem, tad manā gadījumā man tieši tas pats ir. Man ir jāparedz komunikācijas pamats, man ir jāparedz, kas būs nākamās sastāvdaļas, kas būs tas ķirsīts uz kūkas pašās beigās, ja, un galu galā tas ir tas, ko es piedāvāju ar saviem klientiem komunikācijās, attīstīt no A līdz Z plānu, stratēģiju, izpildīja, un šinī gadījumā es vairāk varbūt fokusējos uz personīgā zīmola izveidi un izstrādi, bet arī darbojos ikdienā ar iekšējām komunikācijām, ar iekšējās komunikācijas stratēģiju un tādām lietām. Kas tas ir personīgais zīmols? Mēs šodien par to daudz runāsim, varbūt pirms mēs runājam, lai mums klausītājiem ir kontekstu, var izstāstīt pāris teikumos, kā tu to saproti? Kas tas ir? Jā, īstenībā par personīgo zīmolu runājot, tā ir zīmolvedība mums pašiem. Un varbūt ļoti bieži mēs domājam, tas uz mani neatiecās, es ar to nenodarbojos, patiesībā šo personīgo zīmolvedību mēs veicam katrs ikdienā, tikai mēs par to mēs to daram neapzināti. Un tas ir veidojam savu pašprezentāciju. Varbūt kāds to dara ļoti haotiski, varbūt kāds to dara apzināti izceļot savas vērtības, savas profesionālās zināšanas, varbūt dzīves gudrību, mērķus, ja, varbūt ir kāda īpaša misija, ko mēs dzīvē gribam sasniegt. Kāds īstenībā kā lielu akcentu liek uz vizuālo tēlu, to visu kopā ņemot, mēs varam izveidot tādu īpašo kombināciju vai buķeti, uz kuras bāzes tad mēs piedomājot, tātad radot apzinātu zīmolvedību, varam arī veidot savu reputāciju. Tad reputācija ir personīgās zīmolvedības rezultāts, jā, kopsavilkums. Cik liela nozīme personīgajā zīmolā ir valodai, tavuprāt? Redzi, personīgais zīmols veidojās no tādām četrām sastāvdaļām. Viena ir stāsts, cilvēka stāsts, otra ir cilvēka atrastā unikalitāte, kā mēs pasniedzam, kas ir tas īpašais par mani. Trešā sastāvdaļa ir man zīmola solījums, ko es solu savai mērķa auditorijai, un ceturtā daļa ir vizuālais izskats. Un, protams, ja mēs apskatāmies uz šīm četrām komponentēm, mēs varam iedomāties, kad ir kādas, teiksim, profesijas vai nodarbošanās, kur varbūt valoda nav tik nepieciešama, kur izteiksmes forma varētu būt, pieņemsim, fotogrāfija kā fotogrāfam,
floristam tā varbūt kompozīcija, ziedu kompozīcija atkal pavāram, tas būs viņa ēdiens kā izteiksmes līdzeklis. Bet lielai daļai cilvēku patiesībā ir ļoti būtiska šī vārdiskā sava solījuma un stāsta izpaušana. Kā tu pastāstīsti, kas tu esi? Protams, var izmantot arī vizuālos materiālus un ļoti bieži vizuālais materiāls tiek kombinēts kopā ar vārdu. Bet arī tajos gadījumos, ko es iepriekš minēju, bez fotogrāfijas, ja es veidoju savu personīgo zīmolu kā fotogrāfs, ja, fotogrāfija ļoti daudz ko pastāstīs par manu varēšanu, par manām prasmēm, par maniem mērķiem un tamlīdzīgi, bet ir jau arī brīži, kad tev ir jāizstāsta, ko tad, kāpēc tev šis stāsts ir radies, kur tu viņu veidoji, un tad valodai ir ļoti liela nozīme. Tāpēc, nu, es teiktu tā, ka komunikācijas prasmes, runas prasmes, storytelling, stāstniecības prasmes ir ļoti būtiskas patiesībā. Ja mēs gribam sevi pārdot, pārdot ir pēdiņās, ja, ieinteresēt mūsu darbībā, ieinteresēt mūsu personībā. Jā, jo ļoti reti jau var iztikt pavisam bez valodas. Tu mūsu sarunā nesen minēji labu piemēru Banksijas. Jā, viņš iztiek bez valodas. Mēs pat nezinām, kas viņš ir, vai ne? Viņš parāda savu, nodot savu ziņojumu tikai un vienīgi caur šo zīmējumu, caur šo attēlu, caur šo vizuālo materiālu. Bet arī pavāram, droši vien, arī floristam, droši vien, realitātē ir arī jākomunicē. Vai nu tas ir stāstiņos Instagramā, vai nu tie ir paraksti zem kaut kādiem attēliem un tā tālāk, tā kā pavisam bez valodas. Mēs nevaram iztikt. Man patīk profesora Jura Baldunčika citātu, ko viņš jau pirms vairākiem gadiem teica kādā mūsu kopējā projektā. Es arī šo citātu nolasīšu, manuprāt, tas ir ļoti trāpīgs arī personīgā zīmola kontekstā. Viņš saka, kompetencē neietilpst tikai kādu specifisku zināšanu apguve, savas jomas pārzināšana. Kompetencē ietilpst arī dzimtās valodas zināšanas un tās pareizs lietojums. Par cilvēku var spriest, tiklīdz viņš atver muti un kaut ko saka, jo tad redzam, kā viņš izsaka to, kas viņam notiek galvā. Pat zināms aforismus teic, ka valoda ir cilvēka doma atspulks. Tā kā droši vien, tā kā tu saki, šie valodas elementi visos šajos tevis minētā personīgā zīmola elementos, nu varbūt izņemot vizuālo tēlu, ir ļoti svarīgi, visur ir svarīgi prast sevi pasniegt arī caur valodu. Vai tev nāk prātā kāds labs piemērs, kur mēs par cilvēku varam uzreiz ļoti daudz par viņa personīgo zīmolu pateikt, redzot, kā viņš raksta, redzot, kā viņš runā? Varbūt ir kaut kādi īpaši cilvēkam raksturīgi vārdi, šie unikalitātes elementi, kā tu saki. Jā, īstenībā, es domāju, ka mums katram gan jau kāds piemērs prātā iešausies, un man tā... uzreiz iedomājoties, kas ir tas cilvēks, kas man asociējās ar īpašu šādu te valodas noti savā personīgajā zīmola, un gribu vai negribu, es uzreiz atklāju, ka tas ir mūsu pašreizējais valsts prezidents Egils Levits, kurš ir pazīstams, mēs jau viņu esam, nezinu, vairākas reizes dzirdējuši ar šiem te jaunvārdiem vai vecvārdiem, ja, kurus viņš ienes iekšā, un katru reizi, kad mēs klausamies viņa runas, mēs zinām, hei, tur kaut kas atkal noteikti būs, ja mēs jau sagaidam to, ka tur būs, un man liekas, ka tas ir tāds ļoti, nu, tāds spilgts piemērs, ja, šajā ziņā. Otra lieta, ko mēs varam noteikti par tām unikalitātes lietām domāt, ir, nu, man uzreiz tā ienāca prātā vēl viens piemērs, tas varbūt nav tāds viens vārds, bet saistīts ar izteicienu. Un šis izteiciens ir Mārtiņam Rītiņam, kas gan var būt labāks par šo, un tas ir teiciens, kas ir vienkārši iegājies, un tu atkal zini, tas asociējās, lai arī to jebkurš varētu teikt, ja, un ne tikai saistībā ar pavāru mākslu, ja, to var teikt par mākslas darbu, to var teikt par, es nezinu, par jebkādu projektu, pie kura mēs strādājam, ja, bet šie te izteicieni, šie te saukļi un tādas lietas var veidot būtībā ļoti labu asociāciju ar cilvēku, un arī pēc būtības arī radīt šo te personīgo zīmolu. Tātad Mārtiņš Rītiņš, kas gan var būt labāks par šo, arī uzliek šo te kvalitātes zīmu, jo visu, ko viņš rada, protams, tas pasaka to, ka tas ir tik labs, ka nekas labāks par to nevar būt, vai ne? Nu, tie ir tādi divi piemēri, kas man tā uzreiz prātā nāk, ja atbildot uz šo jautājumu.
Jā, brīnišķīgi piemēri, tiešām. Un vēl, ja mēs atceramies, protams, mūsu iepriekšējā bijušais premjerministrs Valdis Dambrovskis, kura runā bija tik daudz šo ar ekonomikas jomu saistīto svešvārdu. Atceramies, mēs visi zinājām par fiskālo konsolidāciju, vai ne, viņa laikā. Vai, piemēram, arī citam premjerministram Ivaram Godmanim bija šis pirmais, otrais, trešais, ja pirmkārt, otrkārt, treškārt. Atzīst arī pasaulē, ļoti daudz runā arī par Steve Jobs tādu klasisku izteicienu, ko esot pārņēmis arī Tims Cooks, viņa pēctec, ka and there is just one more thing, un vēl tikai viena lieta. Ne? Tā kā, jā, mēs varam gan apzināti, gan neapzināti veidot. Kādu domā, kas var būt tie valodas elementi, ko mēs apzināti varam ieviest savā personīgajā zīmolā? Jo daudz kas noteikti neapzināti, kaut kādu parazītu vārdiņu vai kādu īpašu izteicienu, bet ko mēs varam apzināti darīt, lai atšķirtos? Es nezinu, vai to vajag apzināti ieviest iekšā. Man liekas, ka vislabākais tomēr ir, ka kāds varbūt no malas palīdz atklāt un pateikt, hei, re, kur tev jau tāds vārds ir, vai tāda tendence veidot, vai izmantot kādu saukli vai teicienu un tamlīdzīgi. Jo mākslīgi veidots, viņam ir jāsaskan un jābūt ļoti autentiskam, nu jāsaskan ar tavu būtību, ar tavu personību. Ja šādu ceļu cilvēks tiešām izvēlāsiet, ja, nu tad tam ir jābūt ļoti dabiski nākošam šim vārdam vai teicienam, ka tas nevar būt samākslots. Un, protams, ka mēs varam veidojot savu personīgo zīmoli, tāpat kā jebkuram zīmolam vai produktam vai pakalpojumam mums ir arī šie te saukļi, ja, kurus mēs iedomājamies. Ja. Piemēram, tas pats ļoti slavenais Nike, just do it. Ja. Mēs arī varam sev kaut ko tādu pielikt, kas atspūguļo to mūsu zīmoli. Nu, re, kur Mārtiņš Rītiņš, piemērs, ko es minēju, tas arī ir būtībā šis te sauklis, kas atspūguļo viņa zīmolu. Ja sāk šo, ja rada šo te saukli, ja rada šo te, varbūt tā ir vērtība, ja, ko es gribu ar savu darbību parādīt, nu tad tam ir jābūt tiešām vārdos un darbos bāzēta. Tas nevar būt kaut kas tāds, ko es vienkārši sev saku. Un jā, ja tas nāk dabiski, to izmantot gan rakstiskā komunikācijā, gan arī mutiskā komunikācijā. Nu, runājot par rakstisko komunikāciju, ir vairāki piemēri, kurus arī redzu, ja teiksim, šo te komunikācijas formu, varbūt sociālajos mēdījos, kur ir īpašs veids, kādā mēs uzsākam savu ierakstu LinkedInā vai Facebookā, ja, un tas tiek atkārtots, līdz ar to tiek izveidota tāda kā firmas zīme. Protams, tur arī var iekļaut iekšā emocijas zīmes vai kaut kādas vizuālos elementus, ja, kas pastiprina šo te mutisko vērtību, vārdisko vērtību, bet vēlreiz saku, jābūt ļoti pārliecinātam un autentiskam ar tavu varēšanu un saistītam šim teicienam. Jā, taisnība. Bet kā valoda vispār var palīdzēt attīstot personīgo zīmolu, kam mēs varam pievērst uzmanību? Personīgo zīmolu, kā jau es minēju, nu mēs varam, lai veidotu personīgo zīmolu kopumā, ja, tas tu nevari sēdēt savās četrās sienās, tev ir jāiet ārā. Un tev ir jāveic vairākas aktivitātes. Pirmā aktivitāte ir, tev jādara pasaulē zināma tā sava unikalitāte. Varbūt esi arhitekts ar ļoti plašām zināšanām, kur tu gribi stāstīt un par nezinu, par viedajām mājām un to veidošanu un tamlīdzīgi. Varbūt tu esi pētnieks savā jomā, ja, nezinu, vienalga, kas tā arī nebūtu. Ja, varbūt esi coach, ja, kas stāsta par labākajām metodēm un tamlīdzīgi. Katrā no šiem te profesijām un daudzām citām profesijām ir vajadzīgs izteikt savu domu, pastāstīt, dalīties ar savām zināšanām, ar savu pieredzi, ar savu padomu, ja, un tamlīdzīgi. Līdz ar to valodai ir ļoti liela nozīme. Otrs virziens, kas ir ļoti būtisks personīgajam zīmolam, tā ir tīklošanās. Tā ir kontaktu veidošana. Un kontaktu veidošanā arī neiztikt bez valodas. Vai nu tā ir mutiskā valoda, vai tā ir saraksta, lietišķā saraksta, piemēram, ja, vai tā ir arī sociālo mediju komunikācija. Katrā no šiem te brīžiem ir vajadzīga valoda.
Un tas veids, kā tu spēj sevi izteikt, kā tu spēj sevi pārdot, atkal pārdoti pēdiņās, ja, kā tu spēj parādīt to savu pievienoto vērtību, ir atkarīgs no tā, cik, protams, varbūt arī ir bagāta tā tava valoda, kā tu spēj uzrunāt savu mērķa auditoriju un patiesībā arī runāt savas mērķa auditorijas valodā. Jā, ļoti labi teikts. Un zini, kas man ienāca prātā tevi klausoties? Es iedomājos par šo jauno sociālo tīklu, kas šobrīd ir milza popularitāte iegūs pasaulē un arī Latvijā, tas ir Clubhouse. Un tu pati mūsu sarunā atzinīji, ka patiesībā Clubhouse'ā viss, ko mēs dzirdam, ir valoda. Mēs nevaram redzēt, kā cilvēks izskatās, tātad viņa vizuālo tēlu mēs neredzam. Mēs neredzam varbūt vidi, kādā viņš ir profesionālā vai neprofesionālā. Mēs neredzam žestus, mēs neko citu neredzam, paliek tikai šī valoda. Kā tavuprāt var veidot un vai vispār var izveidot personīgo zīmolu arī šādā vidē, tieši kur ir tikai un vienīgi valoda un runātais vārds? Zini kā, no vienas puses man jāsaka tā, nu teiksim, radiodiktori gadu gadiem ir veidojuši savu zīmolu, viņi atpazīstami jau pēc viņa balss tembra, pēc intonācijām vispārējā, vai ne? Mēs pat cilvēki nezinām, kā viņi izskatās. Ļoti bieži. Taisnība, jā. Tāpatās kā tu, rekur podcastā, runājies ar mani, un klausītāji varbūt vispār arī nekad arī neierauga, kā izskatās Ilze un kā izskatās Aiga. Bet, te ir viens bet. Mēs nedzīvojam vairs tādā šaurā pasaulē. Un šajā te paplašinātajā pasaulē ar digitālo vidi, kas mums nāk klāt, ļoti daudziem cilvēkiem ir iespējams, vai nu pie kurā Google meklētāja, vai tas ir Google vai kā cits, ierakstīt iekšā mūsu vārdus un uzvārdus un apskatīties un iegūt papildus informāciju. Papildus informāciju par cilvēku, ko viņš dara, arī šīs aktivitātes sociālajos medijos un tamlīdzīgi. Līdz ar to es nevarētu teikt, ka tikai un vienīgi balstoties uz Clubhouse diskusijām vai balstoties uz podcastiem un radio intervijām, tikai balstoties uz šo audio tēlu, veidojās gan pirmais iespējas, gan arī personīgais zīmols, jo informācija cilvēki meklē visur, un šī informācija kā mozīka tiek salikta kopā. Tāpēc arī tiem, kas darbojās tikai šajā te, nu, tādā audiālajā pasaulē, ir jādoma arī par to, kādu viņi atstāja to nospiedumu arī ārpus šīs audiālās pasaules. Tāpat tās varbūt ir intervijas žurnālos vai atkal Aiga viesojās varbūt nevis tu pati vai neviesojies kā podcasta cilvēks nevis podcastā, bet video blogā, ja, vlogā un tur varbūt esi jau redzami, ja, varbūt tur uzraksti rakstu un tamlīdzīgi. Tā kā kopu jāskatās, ir šī te komunikācijas nospiedu maina. Tā ir. Un par šo komunikācijas nospiedumu runājot, man gribētos ar tevi parunāt par pirmo iespaidu. Es zinu, ka tev arī seminārs par to ir, par pirmā iespaida anatomiju. Un mūsdienās jau otro gadu bieži vien šis pirmais iespaids veidojas tikai vienīgi attālināti. Vai nu pēc ēpasta ziņas, kur atkal ir valoda, vai nu tiekoties virtuāli, kā mēs šobrīd. Kas tad ir pirmais iespaids un kā mēs to varam apzināti ietekmēt? Pirmais iespējas, nu redz, ir tieši tas arī, par ko es seminārā arī runāju, mums kaut kā šī tēma, man liekas, ļoti bieži saistās ar klātienes pirmo tikšanos, kad es pirmo reizi cilvēku ieraugu aci pret aci, vaigu vaigā, bet reālajā dzīvē tieši tā, pirms mēs varbūt tiekamies, nu, piemēram, mēs pirms Aiga abas divas tikāmies, gan jau tu biji jau par mani kaut ko dzirdējusi, redzējusi, lasījusi, tāpat es par tevi biju jau redzējusi, dzirdējusi, lasījusi, jā. Gan sociālajos medijos, gan tās pašas arī video vai podcast aktivitātes. Līdz ar to pirmais iespējas kaut kur savā ziņā mums jau ir izveidojies. Pirms mēs dzīvē vai klātienē vai arī šobrīd neklātienē videokonferenču vidē tiekamies. Un pirmais iespējas ir ļoti interesanti, ja mēs tā paskatāmies, tas ir tas galvenais, kas mums, manuprāt, noklikšķ mūsu smadzenēs ir, tiekoties vai iepazīstot cilvēku, ir, vai šim cilvēkam var uzticēties. Un šī uzticēšanās lieta ir tas, vai man ir jāatverās un jājūt par to otru cilvēku, ka viņš ir draugs,
vai šis cilvēks man ir svešs un viņš man rada draudus, ja? Vai man šim cilvēkam ir jāatvarās un jāparāda, hei, mums šis kontakts turpināsies un mēs varam veidot sadarbību vienalga kādā jomā, tas un kādos, kāda sociāla rakstura attiecības tās arī nebūtu, vai arī nē. Līdz ar to valodai šīnī gadījumā pat ir ļoti niecīgs iespējs, jo pirmais iespējs mums veidojās pirmajās 7 sekundēs, Un tas, kas visvairāk strādā, ir mūsu vizuālais tēls, kas ir, man liekas, bija 55%, audiālais ir 37%, un tas saturs, ko mēs sakam, spēlē tikai 7% lomu tajās pirmajās sekundēs. Es runāju tiešām par pirmo iespaidu. Es nerunāju par vispārīgo iespēju, kas vēl pēc tam turpinās, ja? Kur, protams, pēc tam noteikti to lielāko procentu ieslēdz iekšā tas, kā mēs spējam izteikties, ko mēs vispār sakam, kā mēs to sakam, ja? Bet tās pirmās 7 sekundes, nu, tur tas vizuālais un audiālais spēlē galveno vīoli šī gadījumā. Ja vien tā nav ēpastu vēstule. Jā, un ja tā ir ēpasta vēstule, tad ir atkal tas, kas mums īstenībā ļoti bieži, varbūt, ko mēs palaižam garām, ir saucamā neverbālā komunikācija. Un neverbālā komunikācija tas nav tikai, kā kāds domā, mana mīmika, mani žesti un tas, kāda ir mana stāja. Tas arī ir neverbālā komunikācija, bet neverbālā komunikācija ir dažādi aspekti, kas ir saistīti ar mums. Nu, piemēram, vide, kurā es strādāju. Kurā es uzaicinu klientu pie sevis, jā, manas vizīkartes, kā viņas izskatās, jā, tā arī ir neverbālā komunikācija, prezentācija, kur es stādu priekšā, tā arī ir mana neverbālā komunikācija, un kā tu pareizi arī minēji, tad ēpasts, kā tas ir uzrakstīts, kā tas ir noformēts arī neverbālā komunikācija, un rada pirmo iespaidu. Jā, un patiesībā ļoti daudz par mums pasaka, mēs pat neredzot cilvēku, varbūt tiešām mums nav nekāda iepriekšējā fona informācija par šo cilvēku, viss, kas mums ir viņa vēstules teksts, bet mēs varam ļoti daudz pateikt par cilvēku emocionālo inteliģenci, par cilvēku spēju rakstīt šādus tekstus, par cilvēka patiesībā izglītību un analītiskajām prasmēm, to visu var nolasīt, un tie ir tādi it kā smalki sīkumi, bet patiesībā ļoti daudz pasaka, tāpat kā ļoti daudz pasaka arī šis mūsu vizuālais tēls. Arī var nolasīt, kā tu saki, šajās 7 sekundēs. Ko vēl var darīt? Kā var veidot apzināti savu personīgo zīmolu ar valodas palīdzību? Kāds vēl ir iespējas? Nu, kā jau es minēju, tad ļoti daudz personīgajiem zīmoli izveidē ir vajadzīga šī te komunikācija, un komunikācijas formas ir dažādas, ko mēs varam izmantot. Tā ir mūsu ikdienas komunikācija ar sadarbības partneriem, ar klientiem, ar kolēģiem, ar potenciāliem kolēģiem, ja? Vai nu tā ir ēpastu forma, vai tas ir telefona zvans, ja, kas būs mutiska komunikācijas forma. Tās var būt produktu prezentācijas vai savu uzņēmumu vai projekta prezentācijas, kuras stāv priekšā un stāstu un varbūt man ir vizuālais materiāls, ko es papildinot vēl izmantoju. Tās var būt arī šobrīd īpaši strādājot šajā attālinātajā režīmā visas šīs video konferenču formas, kur mēs runājam, kur mēs dalāmies arī ar dažādiem šiem vizuālajiem materiāliem vai projektiem vai rakstītajiem materiāliem. Kāds, ja grib, jā, tas gan ir jau tāds, nu, jau attīstītāks un grūtāks līmenis ir iet uz priekšu, ka ir iespējams tātad veidot pašam savu blogu vai podcastu vai vlogu, ja, kur mēs arī varam paust savas zināšanas, dalīties ar savām zināšanām un pieredzi. Bet, protams, kad arī ļoti, ļoti būtiska personīgā zīmola izveidas forma, instruments ir sociālie mediji, un ļoti daudzi cilvēki izmanto mūsdienās sociālos medijus ikdienas komunikācijai, citi arī saviem šiem te profesionālajiem mērķiem, ja, un tur bez valodas, nu, reti kurš tur varbūt šobrīd komunicē, izmantoja tikai vizuālo materiālu, man liekas, arī vizuālajam materiālam, tajā pašā Instagramā, kas ir bāzēt uz vizuālo komunikāciju, tevi jāiedot stāsts. Un ieliekot tikai bildi iekšā,
Jā, ja bilde ir tāda un ah, un riktīgi paķer un tamlīdzīgi, bet tas, kas ir, man liekas, tas veiksmes formula Instagramai, ko mēs arī redzam no daudziem, kas to arī izmanto, ir, ka ir šis, šī bilde, kurai klāt nāk rakstīts stāsts. Un tas storytellings, tā stāstniecība te arī ieslēdzās. Līdz ar to personīgais zīmoli, izkopšana mums, ko viņa palīdz? Viņa mums palīdz, palīdz pašam varēt labāk sevi izpaust, komunikatīvi, pastāstīt, tad stāstniecības prasmes attīstīt un arī prezentēšanas prasmes noteikti attīstīt. Un kā veikt šo te komunikāciju lietišķās attiecībās vai sociālās aktivitātēs, veidojot jaunus kontaktus, tīklošanās. Tās ir tās lietas, kas ir īstenībā pamatlietas arī, kas ir ļoti būtiskas, veidojot savu personīgo zīmolu. Jā, taisnība. Galā arī es ievadā tev pieteicu, kā komunikācijas arhitekti un personīgā zīmola meistari, arī šīs profesijas, jeb tas, kā mēs formulējam to, ko mēs darām, taču arī daļa no personīgā zīmola, un arī tur ir jābūt trāpīgai valodai. Arī tur jāatrod tas īstais atslēgvārds. Jā, un es īstenībā baigi šī man ļoti patīk šī tēma, bet par to, kādā veidā definēt tas, kas tu esi, jā, ko tu dari, jo pateik, ka esmu finanšu analītiķis. Nu, labi, nu pieņemts, tur profesiju klasifikatorā ierakstīts, jā, visi to zina un saprot, bet viņš neizraisa tev nekādu tādu emocionālo, nu, tādu pieķeršanos vai pārdzīvojumu vai tādu, interesanti, vai ne tādu sajūtu. Un tad man ir arī viens atsevišķu blogu ieraksts par šīm te, par to, kādā veidā, tas, starp citu, ir Amerikā aizgājis ļoti plaši saistībā ar mileniāļu kultūras, ar mileniāļu paudzes darbinieku piesaistīšanu, ka tiek veidoti tādi interesantāki, atraktīvāki šie amatu nosaukumi. Ja? Nu, tam pašam finansu analītiķim tas varētu būt finanšu detektīvs, piemēram. Nu, kaut kādas tādas lietas, kas attīst un kas ieliek tev tādu, ja? Nu, tādu savādāku to nokrāsu un varbūt arī piešķir citu mazlietiņu svaru. Kas nav maznozīmīgi. Protams, es nesaku, ka visos gadījumos šīta recepta var strādāt, bet kaut kur savā ziņā varbūt tiešām šiem te mileniāļu paudzes pārstāvjiem tas ceļ lielāku pašapziņu un tas dod iespēju arī labāk varbūt šajā amato jūtoties darīt savu darbu. Varbūt ir vēl kāds labs piemērs, tev pašai ir brīnišķīgs piemērs, bet varbūt ir vēl kāds, ko tu blogā esi dalījusies, varbūt esi palīdzējusi kādam savam klientam tikt pie šā jaunā formulējuma. Es esmu palīdzējusi klientiem, bet šobrīd es to varbūt šeit tā nevarēšu atklāt, bet man pašai meklējot šos piemērus, tāds pirmais, kas uzreiz parādi, tas tā uzreiz tā, taisnība. Administrators biroja. Kā tu domā, kāds varētu būt biroja administrators šis te nosaukums, ko daudzi amata nosaukums? Tas ir pirmā iespaida vadītājs. Jā, ļoti interesanti, jā. Jo, tas ir pirmais vadītājs. Cilvēks, ar kuru tiekas viesi, piegādātāji nāk, viesi, kas nāk uz biroju. Un tas ir cilvēks, kurš patiesībā uzņemās lielu lomu radīt pirmo iespaidu ne tikai par sevi, bet par visu uzņēmumu kopumā. Un tas man likās, jā, taisnība, tā tas arī ir. Tā kā tur dažādi piemēri ir, un skatoties arī īstenībā uz tām nākotnes profesijām, par kurām runāja, kas mainīsies, izejot no tā, kad mums nāk šī digitalizācija iekšā, tur arī veidojās visādas interesantas, ļoti interesantas profesijas ar nosaukumiem, kur var pasmelties un varbūt kaut ko sev pielāgot, ja gribas, nu, piemēram, datu arheologs. Tas būs cilvēks, kurš, protams, spējas atrast to, ko vajag visā šajā te datu pasaulē, digitālajā pasaulē, ja, un tad tur arī ir urbānie dārznieki, ja, un tam līdzīgi. Ja. Tā kā katram iesaku, ja ir tā interese paspēlēties un varbūt atrast šo te savu jaunu amatu tādu nosaukumu, ja, paskatīties, ko arī nākotnes profesijas piedāvā. Un tas nenozīmē, ka ikdienā tev vajag atteikties no tā finanšu kontroliera vai es nezinu, tur piegādes departamenta vadītāja un tam līdzīgi, tas noteikti tev būs jāliek un tas arī parādīsies līgumā, bet
iepazīstoties ar cilvēkiem, tu jau vari izmantot sevi tā kā, nu, pārdodot, sakot šo te savu piča runu, tu jau vari pateikt to mazlietiņ interesantākā formā un izmantot šo te formu, ja, un teikt, ka tas ir tas un tas tā vietā, lai būtu tas tik formāli. Jā, pievērst uzmanību. Jā. Taisnība. Ļoti vērtīgi, Ilz, paldies. Tu pieminēji savu blogu. Man gribētos tev arī izteikt komplimentu par visiem materiāliem, ko tu veido. Pirmām kārtām tie ir uzrakstīti brīnišķīgā valodā, otrām kārtām to ir tik daudz, un tu pati to sauc arī par brīvrīkiem, ar kuriem tu dalies savā lapā. Varbūt izstāsti vairāk par to, ko var atrast tavā mājaslapā un kas ir šie brīvrīki, kas var noderēt personīgā zīmola izveidē. Ok, brīvrīki patiesībā ir, nav tas pats bloks kā tāds, bet brīvrīki ir digitālie dažādi rīki, ar kuriem mēs varam attīstīt un veidot spēcīgāku komunikāciju, kur mēs varam savu personīgo zīmolu parādīt. Ja? Un tas ir tās dažādas programmas, vietnes internetā, ja, kur tu vari iet un bez maksas dabūt šo te iespēju komunicēt. Ļoti izdevīgi tiem cilvēkiem, kas strādā paši uz sevi kā individuālie solo uzņēmēji, kas ir mazie uzņēmēji, startupi, arī es teiktu lielajiem uzņēmējiem, kāpēc ne, jo nav obligāti jāieliek milzīgas naudas, lai tu šajā komunikācijā varētu nodot savu domu. Es pati personīgi, esmu ļoti daudz, kā jau es minēju, strādājis komunikācijā un esmu strādājis arī dažādiem maksas rīkiem, un tad man šim jautājumam es ļoti lielu lomu pievērsu un domāju, vai tiešām mums par visu tik daudz jāmaksā, ja nesiet iekšu to godīgi, man bija brīdis savā dzīvē, kad es vairāk kā gadu vispār nelietoju Microsoft, piemēram, produktus, ja? Jo es sapratu, hei, mums ir ļoti labi open source produkti, kas ir līdzvērtīgi un to var darīt, ja? Kāpēc es aizgāju atpakaļ un es tomēr viņus lietoju, tāpēc, ka man vajadzēja priekš klientiem PowerPoint un tad vienkārši man nācās pielāgoties, bet es varu pateikt, ka īstenībā ļoti daudz lietas mēs varam ar šiem brīvajiem rīkiem izdarīt. Un ir lietas, ko es atrodu, man piemēram ļoti fascinē tās liks kā Grammarly, ko es izmantoju ikdienā, arī bez tās, premium versijas, tas, ko viņi piedāvā, ja, tev sakārtot atrast angļu valodā kļūdas, ja, ka tu raksti vai nu interneta vidē, vai tu raksti tur savā programmā, ļoti labi, un galvenais, ka tas arī rīks, kur ietveros, tu arī mācies. Viņš palīdz arī to angļu valodu apgūt. Tā kā, jā, kā es atrodu foršus rīkus, tā es arī par šiem rīkiem runāju, bet mans blogs nav tikai par brīvrīkiem. Tas ir arī par pašu personīgo zīmolu, kā to veidot, kādas ir tendences, un tā mana doma ir tāda, ka es vēlos cilvēkiem dot makšķeres, lai viņi var paši iet, un tālāk ar šīm makšķerēm veidot, un viņi var teikt, es to nevaru, nē, tu vari, jo šobrīd mūsdienās mākslīgais intelekts dažādos produktos, kāds viņš tiek piedāvāts, ja, ir izdarījis ļoti lielu darbu, ja tu domā, ka tu neesi mākslinieks, lieliski tu neesi mākslinieks, bet ir programmas, kurās mākslinieki kopā ar mākslīgo intelektu to piedāvā izveidot sociālo mediju banerus, izveidot prezentācijas, kur tev vienkārši respektē viņu dizainu un ieliec savu saturu, un tu būsi tā kā būtu pats bijis mākslinieks, to izveidojis. Jā, piemēram, Canva, vai ne? Jā. Ļoti Jā. Viens no tiem rīkiem. Tu esi arī izveidojusi digitālo žurnālu, arī ļoti labā valodā, tavs personīgais zīmols 2021. Arī, manuprāt, brīnišķīgs materiāls par to, kas ir personīgais zīmols. Kā to veidot un kas ir aktuāls tieši šobrīd digitālajā laikmetā? Kas tevi iedvesmo veidot šos materiālus? Kur tu smelies pati par to zināšanas? Viena no lietām, Aiga, kas īstenībā mūs abas divas vieno, ir tas, ka tad, kad tu veido savu personīgo zīmolu, tas nenozīmē, ka tu domā, es tagad esmu uzmanības centrā. Es tagad esmu skatuves, tagad visas gaismas ir uz mani vērstas, es tagad būšu slavenība. Tieši nē,
personīgā zīmola un tas, ko es uzsveru, un tā ir tā skola, ko es esmu izveidojusi un atbalstu, ir par jēgpilna, atbildīga un autentiska personīgā zīmola veidošana. Tas nozīmē, ka tu dod. Tu uzrunā savu mērķa auditoriju un tu ļoti labi zini, ka tu radi pievienoto vērtību. Tu zini, kā tu radi pievienoto vērtību. Un šī ir tāda, jau es teiktu, pēdējo gadu milzīga tendence, un to mēs varam apskatīties ļoti daudz zīmolu mājas lapās, ka jūs redzēsiet, ir sadaļas padomi, bloks, ja, ekspertīze un tamlīdzīgi, kur viņi dalās ar to, ko viņi zina. Vienalga, vai tās ir dažādas šīs te rokas grāmatas formas, vai žurnālu formas, vai blogu formas, padomu sadaļas un tamlīdzīgi. Protams, tas mērķis nav tikai dalīties, tas ir, protams, arī piesaistīt klientu, bet tev ir jādalās. Jo tad, kad tu parādi, un tu parādi tās savas zināšanas, tu parādi to, ko tu vari iedot, rodās šī uzticamība tev. Rodās pārliecība, ka šis cilvēks tiešām man arī var palīdzēt. Ja? Ir daudz, manuprāt, vieglāk arī tādā veidā radīt to savu mērķa auditoriju ap tevi. Nu, man, piemēram, tajā pašā Facebookā daloties, man ir Facebookā lapa atsevišķā, kur es arī ne tikai lieku informāciju to pašu, kas man blogā iekšā, es tur lieku arī vairāk informāciju iekšā. Man ļoti daudz cilvēki seko, kuri saka, Ilze, tas ir super, es vienkārši visu laiku ņemu to, ko tu dodu, Un man ir liels prieks par to, jo es gribu cilvēkiem palīdzēt, tā jau galā ir tā misija, ja? Līdz ar to, jā, tā dalīšanās lieta ir tas, par ko es konstanti domāju, kādā veidā es varu palīdzēt, tāpēc arī tapa man šis te digitālais žurnāls, ko es izveidoju pirmo reizi, un ar tādiem arī praktiskiem padomiem ņemot vērā, ka šis digitālais žurnāls ir par digitālo personīgo zīmolu, kas šogad ir absolūti pirmajā vietā aktualitāšu ziņā, tad ko darīt ar to digitālo zīmolu? Kā viņu piekopt, kā viņu izkopt un kā viņu tālāk pasniegt digitālajā vidē? Jā, paldies. Šo visu klausītāju, par ko mēs runājam, Ilzes blogu, brīvrīkus, digitālo žurnālu var atrast Ilzes mājaslapā, jeb tīmekļa vietnē, ilzerasa.com Pieturzīmes piedāvā arī vērtīgas valodas lekcijas un konsultācijas, kas pilnveidos tava darba efektivitāti un uzņēmuma tēlu. Tev ir ļoti interesants uzvārds. Vai tu zini savu uzvārdu izcelsmi? Jā, izcelsme ir no lībiešu valodas. Acīm redzot, mani senči ir no Kurzemes lībiešiem nākuši. Un patiesībā tas uzvārds bija 19. Gadsimta beigās ras. Un tur arī interesantas versijas ir, kā vācu muižnieki viņu pierakstīja un tamlīdzīgi, ka bija tā kā vācieši viņu rakstīja ar es un beigās tas vācu cet, ja, galā bija un tamlīdzīgi izveidots. Un tad mana vecā tēva priekšteči devās dzīves iespējai, un šī dzīves iespēja bija, ka tad, kad bija dzimbūšanas atcelšana 19. Gadsimta beigās Kurzemē, pie viņiem ieradās no Krievijas, man šķiet, jā, no Krievijas kungi un teica, hei, mums ir vajadzīgas darba rokas, mēs jums dosim zemi, brauciet uz turieni. Tā ļoti daudz latvieši arī aizdevās uz turieni, tā arī manējie aizdevās turieni. Un dzīvojot Krievijā, nezinu kāpēc, bet tāda ir tā versija, ko stāstīja, ka tas aburts tika pielikts klāt. Tā kā viņi nevarēja izrunāt vai kaut kas tam līdzīgs bija, un tā veidojās uzvārds rasa ar diviem es burtiem. Es esmu ļoti patriotiska par savu uzvārdu. Es zinu, ka man ar šo uzvārdu ir bijušas arī dzimtā, mums ir bijušas lielas problēmas, kur ir valodnieki iebilduši un tam līdzīgi, bet tā ir mana identitāte. Ar to esmu piedzimusi, ar to es esmu izaugusi, ar to esmu dzīvojusi un arī aprecoties es savu uzvārdu neesmu nomainījusi. Jo tā ir daļa no manas, tā ir daļa no mana personīgā zīmola. Tieši tā. Jo vārds un uzvārds ir ļoti būtiska mūsu kapitāla sastāvdaļa, veidojot mūsu personīgo zīmolu. Jā, taisnība.
Tu pieskāries šai digitālajiem personīgajiem zīmolam 2021. gads, bet tas, protams, nav aktuāli tikai šogad. Tas, par ko es vēlos ar tevi parunāt, un es labprāt parunātu par tā dēvēto e-reputāciju. Proti reputācija, ko mēs veidojam paši, daži apzināti, daži neapzināti, ar saviem sociālo tīklu ierakstiem, ar saviem publiskajiem ierakstiem. Tie var būt arī komentāri, tie var būt paši ieraksti. Un arī tur ir valodai milzi nozīme. Kā mēs to varam ietekmēt? Kā mēs varam radīt labu e-reputāciju par sevi? Jā, es tev pilnībā piekrītu, tam ir ļoti liela nozīme, jo tas, ko es arī pēc faktiem un datiem varu teikt, tad vairāk kā 90% piemēram saucamie headhunters, ja, darba piedāvātāji, viņi meklē informāciju par cilvēku, par kandidātu interneta vidē. Un tie ir sociālie mediji, tas nav tikai LinkedIn, ja, tie ir sociālie mediji, un tas arī ir Google meklētājs. Un Google meklētājs atradīs dažādas iespējas, kur jūs varbūt parādaties, kā komentētājs, tu pilnīgi pareizi pateici, ja, varbūt būs kāda prezentācija, kas ir veidota vai pat nofilmēta YouTube vidē, tur parādīsies ļoti daudz un dažādas vides, kur mūs varēs ieraudzīt un kurās mēs veidosim to savu reputāciju. Tāpat, starp citu, arī biznesā, ja mēs skatāmies, tad biznesa lēmumu pieņemšanā vairāk 80% šī gadījumā iznāk tādi vadošā līmeņa cilvēki arī meklē par potenciālajiem partneriem, par investoriem un tamlīdzīga informācija, protams, šajā te e-vidē. Un līdz ar to ir liels jautājums, kā mēs tur izskatāmies. Izskatāmies, es domāju, plašākā nozīmē ne tikai vizuāli, bet kā mēs tur izklausāmies, izskatāmies no tā, kas tur ir rakstīts, kas tur ir lasāms par mums vai ko mēs paši esam teikuši. Kādā valodā mēs esam runājuši? Vai šī valoda ir, ja mēs ejam uz kādu, teiksim, sadarbību, kas ir vērsta uz tehnoloģijām, inovācijām tamlīdzīgi, vai šī valoda izklausās pēc cilvēka, kurš ir vērsts uz inovācijām, tehnoloģijām, varbūt izklausās pēc dinozaura, ja? no iepriekšējā gadsimta, vai šī valoda ir pieklājīga, vai šis cilvēks ir kādu varbūt tur aizvainojis, lietojis ne to labāko izteiksmes formu un tamlīdzīgi. Tā kā ļoti būtiska ir mūsu e-reputācija. Un kā es jau arī minēju, domājot par šo digitālo personīgo zīmolu, tad jādomā par, angliski to sauc par digital persona. Kāds ir mūsu nospiedums, mūsu tēla nospiedums digitālajā pasaulē. Un ir ļoti būtiski mums pašiem noteikti tajā pašā Google meklētājā ierakstīt iekšā savu vārdu, uzvārdu un apskatīties, kas tur vispār parādās. Un to, protams, var mainīt, tur ir metodes, kā to darīt, un otrs ir arī noteikti ar tādu asu skatienu iziet cauri un apskatīties, kā es izskatos un izklausos savu sociālo mediju profilos. Un vai tas, kas tur ir, ja tas ir veidots, es nezinu, 10 gadus atpakaļ, piemēram, kāds ir izveidojis savu profilu 10 gadus atpakaļ Instagramā, nav to lietojis, šobrīd varbūt ieņem ļoti būtisku pozīciju, varbūt ir uzņēmuma vadītājs, ja, un kā tas iet kopā ar šo te personību pirms 10 gadiem un kāds ir šis cilvēks šobrīd. Ja? Ļoti būtiski veikt šo revīziju un apskatīties gan no vizuālā, gan arī no rakstiskā vārda viedokļa, kā tas atbilst ar tām vērtībām un ar to savu tēlu, ko jūs gribat šobrīd radīt par sevi. Jā, taisnība. Un jāatceras arī, ka rakstītais vārds nekur nepazūd. Un arī nofilmētais vārds, kā mēs esam redzējuši piemērs, jo galā ir piemēri dažādi Twitter skandāli, kur kāds ir ierakstījis kaut ko nepārāk korektu un varbūt pēc tam arī izdzēsis, bet kāds jau ir paspējis uztaisīt ekrānu uzņēmumu vai paspējis pārfilmēt vai ne, un arī publicēt. Tā kā to ir svarīgi atcerēties, ka varbūt tā liekas, nu kas tad tur Instagram stāstiņš 24 stundas pazūd. Bet varbūt kāds to ir piefiksējis un tas par tevi pēc tam liecinās kaut ko, ko tu varbūt pats nemaz neesi gribējis. Jā, pilnīgi pareizi. Un to piemēru mums īpaši pēdējā laikā, vismaz mēs sirdam apkārt, ir diezgan daudz, jo tas, ko tu izsaki publiski,
Tas nav tikai starp šiem te dažiem cilvēkiem, un varbūt tu kādreiz arī domā to ielikt iekšā kaut kādā ļoti privātā čatā, ja ierakstīt komentārus un tamlīdzīgi, bet ir jāreikinās vienmēr ar to, ka tas var iziet ārā arī publiski. Līdz ar to, tas, ko es vienmēr arī saku, ka cilvēks veido savu zīmolu vai rada arī pirmo iespaidu, mēs nekad nezinām, kād un kur mēs satiekam savu mērķa auditoriju. Un vai tas cilvēks, uz kuru e-pastu mēs šodien neatbildam, pēc 3 gadiem nebūs ļoti būtisks mūsu dzīvē, kurš, no kura būs atkarīga varbūt mūsu es nezinu, profesionālā attīstība, ja karjera, projekta akceptēšana vai neakceptēšana. Attiecību veidošana jāskatās ļoti plaši, kādā veidā mēs šīs attiecības uzturam, un, protams, tur ir ļoti liela loma arī tam, ka mēs sarunājamies, ka mēs izmantojam valodu šajā te komunikācijā. Jā, tā ir atbildība gan par sevi, gan patiesībā arī citu priekšā. Jā, noteikti. Un arī atgriežoties pie tā kompetenci jautājuma, bieži vien liekas, nu kas tad tur, nu viena drukas kļūda? Protams, ka mēs neesam roboti, mēs visi drīkstam un varam kļūdīties, bet ja, piemēram, tā kļūda atkārtojas visu laiku un ir skaidrs, ka cilvēks varbūt šo vārdu nemāk uzrakstīt, tad var arī rasties šaubas par citām šī cilvēka kompetencēm, par to, ka varbūt cilvēks arī citas lietas, ko viņš prezentē, kā varbūt ļoti labi protoši, varbūt arī to nezina, tāpēc jādomā arī šeit, ka reputācija e-vidē var ietekmēt arī mūsu uztveri, mūsu priekšstatu par cilvēku. Es noteikti tev piekrītu, ka tas noteikti ietekmē mūsu uztveri un priekšstatu par cilvēku, bet es nebūtu tik ļoti kategoriska par to, es negribu cilvēkus nobiedēt, es gribu, lai cilvēki mēģina rakstīt, lai cilvēki izpaužās, lai iet to ceļo savādāk, viņi nevarēs attīstīt tās savas komunikācijas prasmes, viņi nevarēs attīstīt to savu stāstniecības, varbūt, nu, nevis talantu, bet arī prasmes, ja, un... Tas, kas īstenībā šobrīd ir, nu tā, es pat teiktu, ka tā arī ir tāda ļoti būtiska tendence, kas jau ir, nu, es teiktu, no pagājušā gada, kad personīgā zīmola veidošanā nevajag domāt par perfekcionismu. Mēs neviens neesam perfekts. Mēs visi kaut kādā veidā kļūdamies, ja? Es nezinu, Aiga, noteikti esi bijusi Krišāņu barona muzejā Rīgā. Un man tas piedzīvojums bija par to, ka es, protams, gribēju redzēt Krišāņu barona rokrakstus. Man gribēja redzēt, kā viņš rakstīja un kā tās tautadziesmas viņš ir pierakstījis. Un tu apskaties, tur ir pilns ar kļūdām. Tur nav garumzīmes un tamlīdzīgi. Un tamā, nu re, bet viņš taču ir... Dainu tēvs, jā, viņam ir tas savs un tas pienesums un tas, ko viņš ir devis mūsu vispār kultūrai, jā, un tamlīdzīgi, un tad domā, ok, un mēs to varam piedot, jo neviens nav perfekts, arī Dainu tēvs nav perfekts, jā, tāpēc nevajag baidīties. Būs kļūdas. Arī man ir kļūdas. Es ļoti ātri rakstu dažkārt un šobrīd jau arī vajag brilles, lai redzētu, jā, un varbūt kādas lietas nepamanu un tamlīdzīgi. Man ir bijis, ka man ir kāds viens burtiņš tur izsprucis vai garumzībīti neuzlikusi, man viss ir tā, ka man arī lasītāji blogu atsūta, ei, Ilze, tev tur 3. paragrāfā. Es saku, milzīgs paldies, jā, un es to ļoti novērtēju, ka cilvēki to pamana, bet tas, ko es dodu ar savu, nu, atvērtību, ar savu to nodomu, man liekas, ka tam ir galvenā doma. Un ja tas man vēl dod iespēju tiešām arī šīs savas prasmes attīstīt, tad kāpēc ne? Kāpēc ne? Bet, jā, ja tur, protams, jāskatās arī galējības. Ja tas ir pilnīgi vienos vārtos, ja tur ir valodas absolūta, varbūt nezināšana, un kā tu saki, varbūt tur redzi, ka tur atkārtojās kļūdas, jā, tas varbūt arī var radīt problēmu. Bet es teikšu vēl vienu piemēru. Piemēram, kad krievu valodīgais cilvēks raksta latviski, un tur varbūt kļūdas, mēs zinām, tās pašas problēmas ar garumzīmēm tamlīdzīgi. Es to tik augsti novērtēju, man ir viena alga, vai tur ir tās kļūdas, vai daudz, ja es izlasīju tā patvaru. Bet es redzu to, ka cilvēks ar savu atvērtāko un labākajiem nodomiem to dara un grib dalīties, ja? Tad kāpēc ne? Jā. Ilze, izstāstīja, kādas ir tavas nākotnes ieceras? Kas top šobrīd, ko mēs drīz varēsim uzzināt tavā blogā vai varbūt būs kāds jauns digitālais žurnāls? Pastāst, kādi projekti, kas notiek tavā dzīvē?
Es šodien, šobrīd, starp citu, ļoti aktīvi strādāju uz, man ir viens pasākums, kas man ir jānovada nākamnedēļ. C līmeņa vadītājām, tās ir augstākās vadītājas sievietēm, sieviešu auditorijai. Un tas akcents, ko es šobrīd darīju, pie kur es strādāju, ir personīgais zīmols sievietei. Un no vienas puses liekas, kas tad tur? Jā, ir ļoti daudz, kas ļoti līdzīgs, ir ļoti viennozīmīgi, nu, teiksim, tas pats, kas vīriešiem, bet ir viens bet. Manā praksē, ko es arī redzu, varbūt tā arī ir tāda Latvijas lieta, par personīgo zīmolu vispār kopumā interesējās vairāk kā sievietes kā vīrieši. Un varbūt tāpēc, ka sievietes vispār vairāk domā par to savu gan pārdošanu, gan marketēšanu, gan arī attīstību kā kopumā. Un šīdī gadījumā tas, ko es redzu un tas, ko es arī gribu atkal dot, man vienmēr arī bijusi ļoti tuva sieviešu auditorija, jo es gribu sievietēm iedot to iespēju, to iespējošanu, ja angliski tas empowerment vārds ir, ja, attīstīties, tad arī tas, ko es gribu sievietēm iedot šo personīgo zīmolu, kā atslēgu, lai viņas var stiprināt vairāk to savu konkurētspēju darba tirgu, konkurētspēju ar savu produktu un kopumā konkurētspēju arī kā viedokļu līderēm, vienalga, kuru nozari viņas pārstāvēt. Brīnišķīgi. Izklausās pēc ļoti spēcīga un tiešām tāda iedvesmojoša projekta. Jā, un es, nu, šobrīd es veidoju šo te, tā kā tādu prezentācijas materiālu, starp citu, tas arī ir kā žurnāls veidots, žurnāla prezentāciju, un es pat šodien es domāju, ka tad, kad man šis pasākums beigsies, es domāju, es uztaisīšu atsevišķu Facebook live, tātad dzīvo sarunu, video sarunu, kuras arī šo te noprezentēšu ikvienai sievietei, kur to vēlēsies. Brīnišķīgi. Jā, un droši vien tad arī ap to laiku iznāks arī šī sērija, un mēs noteikti ar to arī padalīsimies un arī ieliksim šīs epizodes aprakstā tavu blogu un tevis pieminēto informāciju. Ilze, paldies, ka piekriti sarunai, dalījies savā stāstā ieteikumos. Varbūt ir vēl kaut kas, ko vēlēs piebilst, ko es nepajautāju, bet ko tev noteikti gribētos pateikt. Tas, ko es gribu pateikt, ir ikvienam, kas veido savu personīgo zīmolu, mēs katrs to veidojam, kā es teicu, bet kurš grib piedomāt pie tā, nebaidīties būt dabiskiem, nebaidīties parādīt savu autentiskumu, jo šeit atkal vārdi, par kurus mēs varbūt ļoti skaisti varam valodnieciski ietērpt un pastāstīt, šiem vārdiem ir jāsakrīt ar darbiem. Un tāpēc es novēlu saglabāt dabiskumu, nebaidīties no kļūdā. Tas cilvēciskums un dabiskums būs tas, kas jums palīdzēs arī atklāt sevi. Super! Paldies, Ilze! Paldies par šo sarunu un tiekamies atkal drīz. Šodien runāju ar Ilzi Rasu. Rēdījuma piezīmēs atradīs īsu pārskatu par šodienas sarunu, kā arī noderīgi informāciju un saites. Papildu informāciju par pieturzīmēm, valodas webināriem un nākamajiem raidījumiem – meklē mūsu Facebook lapā Pieturzīmes. Priecāšos, ja tu dalīsies ar šo raidījumu, novērtēs Pieturzīmes Apple podcasts lietotnē un atbalstīs mūs, kļūstot par patronu, Patreon vai Buy Me a Coffee platformā. Iesaisties arī satura veidošanā, uzrakstot mūsu vēstuli vai tērzējot Discord grupā. Ielūgums pievienots aprakstam. Mīļš paldies mūsu regulārajiem atbalstītājiem. Paldies, ka klausījies un uz tikšanos nākamajās Pieturzīmēs. Pieturzīmes cilvēkos, grāmatās un valodā. Kādas ir tavas Latvijas pieturzīmes?